Šis ir pieci. Transleiteris un Gangnam Stils un Transleiteris šorīt ir arī brokastīs. Labrīt, labrīt visi. Aprīl, tas ir ieraksts. Labrīt, 1. aprīlī 8:39 minūtēs. Ja šis būtu ieraksts, mēs vienreiz esam ierakstījuši rīt raidījumu. Ja šis būtu ieraksts, es visu laiku maisītos ar pulksteņiem. Jo tad, kad grib ierakstīt raidījumu, vismaz mēs sākam parasti precīzi stundā, tā kā īstā stundā, lai vismaz minūtes būtu pareizās. Piemēram, 11:00 no rīta sākam ierakstīt rīt raidījumu. Un tad 11:00 ir tā kā būtu 7. Un tad vienmēr es kādas pāris reizes es atceros šajā vienīgajā ierakstā riktīgi nomaisījos un pateicu, ir 11:35 minūtes, piemēram, 7:35 vietā un tā. Bet šodien tev nejūk, vai ne? Kā nejūk? Man raksta no mūsu mārketinga daļas, raksta cilvēks 7:39, tu esot pateicis, ka ir 6 minūtes pār 7. Par to es atvainojos. Par to es atvainojos. Šorīt pie mums ciemos ir Lauris un Edži, Transleiteris. Klausieties, veči, kā sākās visi tulkošana? Jūs vispār paši atcerieties, ar kuru gadu tas viss ir datējams? Nu, zini, tas bija kaut kādi, tagad ir 14. gads, nu kādā 7. gadā, 2007. Un viss sākās ļoti naivi un ļoti tā, apmēram tā kā jūs šorīt lasot interesantās ziņas, jums kaut kāds tāda... Jūs tāda īstā viļņa nonākat, un mums bija tieši tāpat, ka mēs kaut kādā veidā klausījāmies, skanēja fonā Britnije Spīrses dziesma Hit Me Baby One More Time, un likās tā, ko tu viņi tur dzied, sit mani bēbi vēl vienreiz, ne? Tā izdomājām, ka varētu tā joka pēc ierakstīt, un tā pa jokam arī viss sākās. Bet, piemēram, es reiz redzēju, ka pāris tūkstoši pamatskolas skolēnu vienā lielā pasākumā, vienā no ZZ čempionāta pusfināliem riktīgi lēkāja un dziedāja līdzi jūsu versijai par George Harrison Got My Mind Set On You, kam nav nekāda sakara ar tulkošanu. Tur par lācīti ir tas gabals. Kā, piemēram, kaut kas šitāds ir tapis? Kā tas tapā? Tas tapā tā, ka šodien ir 1. aprīlis un mēs to nedziedam to. Tas nav jūsu gabals? Nē. Ok. To es nezināju. Jā. Paldies Dievam, tā ir nenormāli pretīga dziesma. Superīgi. Man Jāņu rītā ar viņu modināja, kad iet uz riņķi, kaut kādas reizes, 10 vismaz. Un es guļu vērām daun. Pat 1. aprīlī es neesmu sagatavojies intervijai. Tā kā vajag. Sorry par to. Tas jau kompliments. Dzies par Bill Clintonu nav jūsējā? Kas ir Bills Clintons? Jā. Katru piekdienu 20:08 vakarā Transleiteris ieņems 5.lv megahertus visā Latvijā. No 8 līdz 10 veselas 2 stundas jūs iegriezīsiet pirmo valsi. Kāpēc nosaukums Pirmais valsis jūsu raidījumā? Tāpēc, kad sākoties ballītei, teiksim tādu, pirms jūs ejat vakar ārā uz tādu tusiņu, vai arī pirms jums mājās sākās tāds kārtīgs tusiņš, vajag tādu iesildīšanos uztaisīt. Un tāpēc Pirmais valsis ir tas, ko mēs 2 stundu garumā mēģināsim tā kārtīgi izvalsēt, vai ne? Lai deju placītu ierodoties, jau esi iesilsi, lai kājas rokas ir iesilušas, lai nav tādas traumas, teiksim, nav un tā. Jā. Un lai arī, un droši vien, lai arī nav kauns, iet meitenei klāt un... Jā, tā izmēģini mājās tā to pirmo valsti. Pie radio, kā, neviens jau tevi neredz īsti, vai dušā ejot, pirms ballītes, tu var ievalsēt. Ievalsēt, tas tāpat kā, citreiz ir, teiksim, tur pirmais tosts, ir pirmais kaut kas... Skūps, teiksim. Pirmais skūps, jā. Jā, bet ko jūs tur spēlēsiet? Kāda mūzika tur būs? Valši? Nē, mūzika būs... Iedomājies pats, un es atkārtošos vēlreiz. Tev jāiet kaut kur ārā, tev jāiet ir tusē, tev vajag dabūt valītes tādu sajūtu, tāpēc tās dziesmas būs... Es uzprasīšu savam dīdžiem, kādas būs dziesmas izstādi. Dziesmas būs... Zikā, mums būs vairākas tādas... Man liekas, jūs arī nesat gatavojuši. Visi ir labi sagatavojušies. Tieši tā. Labi, tur nav ko tagad apspriest, ne? Jebkurā gadījumā jūs esat pievienot 5LV deju segmentam, kas nozīmē, ka no jums mēs sagaidīsim jau piekdienas vakaram atbilstošas vibrācijas, gluži kā mēs esam sagaidījuši to Transleiteru muzikā, vai ne? Protams. Katram šonadēļ visas nedēļas garumā pie mums viesojas tie cilvēki, kas piecēlvē ētrā dzirdam pēc mums, un viņiem visiem ir jāatbild līdzīgi, kā skolā bija atmiņklāda. Viņiem ir jāatbild uz jautājumiem, ja? Visādiem, lai mēs varētu saprast, kas jūs esat. Edži un Laura nav nekādi, jūs neesat nekāds izņēmums. Tāpēc mēs sākam ar skaidriem un gaišiem jautājumiem, uz kuriem mēs gaidām arī skaidrs un gaišas atbildes. Vispirms startē Edži, pēc tam startē Lauras, ok? Jā, labi, aiziet. Edži, kur tu uzaugi? Es uzaugu Vecpiebalgā. Laura, kurā skolā tu mācījies? Vai mācies joprojām? Mācījos tās pirmajā pamatskolā. Joprojām mācos. Ok. Edži, mīļākais priekšmets tev skolā kāds bija? Amurs. Mīļākais sporta veids tev bija kāds? Vispār kāds tev ir mīļākais sporta veids? Tautas bumba. Jā, tas bija. Man arī. Kāds tevs hobijs, Edži? Ko tu dari brīvajā laikā? Es šauju ar Daugavpils skrotīm. Ok. Ļoti labi. Skaitās. Tā, mīļākā krāsa. Man mīļākā krāsa. Tavu mīļākā krāsa, Laura. Aizvērš acis, melna. Edži, tu mīļākā filma, kas ir visforšākā filma, ko tu jebkad esi redzējis? Emīla nedarbi. Ok. Mīļākais seriāls? Laura? Atbalstīsim latviešu Ugunsgrēks. Ok. Mīļākā multfilma? Maša un medvēķi. Maša un lācītis, es pārtulkošu. Medvēķis. Mīļākais sociālais tīkls. Šitas vispār Laurim, man liek. Kur man patīk uzturēties, ja? Kur tev vislabāk patīk uzturēties? Draugi? Nu, laikam. Kaķi vai suņi, Edži? Kaķi. Tu pret kaķiem alerģiju nestāsti. Kas tev mīļākais dzīvnieks ir? Nu, man kaķi, bet Edži melojas, 100 punkti zinu. Ok. Edži, kas tu esi pēc horoskopa? Svari. Ok. Laura, labākais ceļojums līdz šim, kas tev jebkad ir bijis? Ceļojums uz Latgali. Kur tu visvairāk gribētu aizceļot? Uz Latgali. Mīļākā grupa un izpildītājs? Linkin Park. Mīļākā grupa, Linkin Park un... Vai nesaka, es priekšā? Apveceļš. Ok, simpātija, antipātija. Edži, kas ir tavu simpātija un kas ir tavu antipātija? Simpātija, nē, antipātija man ir Sintija un simpātiju neteikšu. Nē, es uzrakstīšu tad aizkrāsošu, lai neredz. Kā mēs darījām? Lauri, elks, kam tu gribētu līdzināties? Kas ir tavs elks? Ļoti labs jautājums. Paldies. Mēs ļoti nopietni gatavojāmies šim. Kā mēs varētu līdzināties? Cēsīs, tur ir tāds viens frizieris tāds, tā mēs varētu labprāt gribētu līdzināties. Ok, nākamais jautājums ir... Daira vakar, man liekas, viņi labi paskaidroja. Nu, paskaidro, Daira. Ko jūs domājat par 5 rītiem, par to muldi, par mani? Nu, tas atmiņa kladē noteikti šitas būtu rakstīts. Ko tu domā par mani jautājumu? Viņi ļoti veikli paslēpa to, ko jūs domājat par mani? Jā. Ieslēpa šādā garā jautājumā. Ko tu domā par mums, jā? Nu, ļoti jau forši, ļoti forši. Man patīk. Smaidīči. Laura, mīļākais, nīstākais politiķis. Mīļākais politiķis un nīstākais politiķis. Uz abiem var būt viena atbilde. Jā. Ušakovkungs. Kad, Edži, tu jūties visseksīgāk? Visseksīgāk es jūtos tad, kad es no rīta pamostos. Laura, kādi puiši /meitenes tev patīk? Es jau stāstīju Cēsīs par to frizieru, vai ne? Edži, mīļākais apģērba gabals. Krūšturis, jā. Daira, nesaraksti. Laura, cik un kādas bērnas tu gribētu? Cik un kādas? Varbūt no kuras valsts? Atbildi ir pieņemta. Kas tev vislabāk patīk un nepatīk sevi, Edži? Es esmu draudzīgs, tas man patīk, un man nepatīk tas, kad es citreiz neesmu draudzīgs. Kas vislabāk patīk un nepatīk citos? Laurim? Citos. Vislabāk man patīk. Es pat nezinu. Par to frīzieru atceries, tas stāstu. Vislabāk man patīk, paskatoties, cilvēku mati man patīk vislabāk, un visvairāk nepatīk pēdas. Nemazgāt māti ir ok? Jā, nu tā, ja viņus galvas aug, jā, bet jau uz kājām nē. 8:49 minūtes ir pareizs laiks. Lauris un Edži, Transleiteris. Šorīt ir ciemos brokastīs. Uzliekam vēl kādu, viņi turpinās šeit vēl kādu mirklu uzkavēties, mēs viņus nedzinām prom. Uzliekam vēl kādu Transleiteru gabalu, ne? Mēs varam uzlikt, jā. Uzliekam, man ir pajāt. Jā, tas ir I don't care. Latviski tas ir man ir pajāt. Ok.